Nekas jauns nav lēmums. Es varbūt nevisai piekrist šeit, jo tomēr mēs šeit runājam par sabiedrību, kas tiešām pārdzīvo ļoti dramatiskas pārmaiņas. Tā ir ļoti jauna sabiedrība, un šī jaunatnī ir stipri neapmierināta ar pastāvošo varu. Cilvēki izjūt, ka pietrūkst tās brīvības un tās demokrātiskas tika solīts, starp citu, pirms 30 gadiem, kad notika šī islāma revolūcija. Tāpēc šeit ir gan ekonomiskās intereses, gan milzīgas nesaskaņas arī pastāvošās elites ietvaros. Viena lieta ir garīdznieki, ko viņi grib, pavisam cita lieta ir pazderāna, tāda darmija, kas faktiski sēž arī uz naftas naudas un tā tālāk. Un šeit notiek ļoti sarežģīti procesi, kurus mēs starp citu līdz galvenu neizprotam, jo šī ir slēgta sistēma. Bet daži eksperti saka, ka Irānā šogad vai varbūt nākamgad varētu notikt tas pats, kas notika 79. Gadā, kad vecais režīms vienkārši nepareizi novērtēja, cik spēcīga bija nevis opozīcija kā politiskais spēks, bet sabiedrības opozīcija un nevēlēšanās paciest to pašu veco režīmu. Tāpēc šeit varētu būt diezgan dramatisks pārmaiņas. Tas, starp citu, arī ietekmē Irānas kodolieroču programmu. Tur jau arī var skatīties, kā šobrīd notiek kaut kāda spēku punktu pārnešana. Ajatolas ietekme jau mazinās mazliet, vairāk kļūst tā kā tāda civilā pārvalde, bet tikai tāda militāra rakstura šobrīd. Ja? Nu, tad apspiešana tur jau tas, it kā tas, nu, ar islama vārdu tiek darīts, ja? Bet tieksim, garīdzniecības jau mazliet tā kā virzās nost mazliet. Noiet. Tieši tā, pašreizajā brīdī mēs varam runāt par to, ka pašreizējais prezidents, tāpēc, ka viņa rokās ir bruņots iespējas apspiest šo pašu opozīcijas kustību, viņš faktiski pabīda nost to ideoloģisko segumu, kas nāca caur reliģiju. Un šodien pateikt, kurš ir spēcīgāks, droši vien, ka prezidents ir spēcīgāks pa Ajatolu. Kas ir pilnīgi kaut kas jauns Irānā tādā nozīmē, ka režīms kļūst vājāks caur to, ka viņš ir militārs stiprāks. Es skatīsimies un cekosim Afganistānu blakus kaimiņos arī tur mūsu puiši dien strādā, vai tā pareizāk būtu jāsaka strādā. Kas notiks ar Afganistānu šogad, jo projām nu, tur katru dienu kāds terora akts notiek, situācija sāsinās, nekļūst tas par otru, nevis par otru, bet par Obamas Vietnamu? Es nedomāju, ka tā kļūst par Obamas Vietnamu, bet neapšaubām skaidrs ir, ka starptautiskā sabiedrība centīsies lielā mērā sekot amerikāņu administrācijas jaunai stratēģijai, papildus cilvēku resursus gan militārā, gan civilajā līdzdalībā šajā operācijā. Tāpēc ar šo mērķi sasaukt arī speciāla konference janvāra beigās Londonā, kur es domāju, visas valsts centīsies piedāvāt papildus resursus. Bet jautājums ir par to, vai tas dod kaut kādu rezultātu. Nu, joprojām ievērtos karavīrus, jā, bet nu, kā nav, tā nav nekas. Un es domāju, ka tas uzdevums, kas ir starptautiskajā sabiedrībā, ir maksimāli, kāpēc arī mūsu puiši piedalās afgāņu spēku apmācībā, ir sagatavot afgāņu pašu spēku struktūras, administratīvās struktūras, lai viņas var vai afganizēt Afganistānu, respektīvi atdot varu atpakaļ cik ātri iespējams pašiem afgāņiem. Un tai brīdī starptautiskā sabiedrība var pamest šo valsti līdz tam, un es domāju, tādā ziņā nospraus kaut kādus mākslīgus laikus, līdz kuram mēs tur esam, es domāju, starptautiskā sabiedrība. Un tad iesim ārā, Talibans jau arī skaita laiku, viņi arī spēs arēķināt tos mēnešus. Tā kā, es domāju, galvenais uzdevums un galvenais akcents būs uz civilo un militāro vai drošības spēju pašu afgāņu vidū celšanu ar mērķi maksimāli ātri to pacelt, lai satos, ka sabiedrība varētu doties ārā. Pašreizajā brīdī 33 no 34 provincēm ir jau Taliban nozīmēti gubernatori, kas fiziski ietekmē cilvēks, kas dzīvo šajās provincēs. Tas nozīmē pavisam vienkārši, es pilnīgi piekrītu ministru kungam. Faktiski tikai paši afgāņi var iekšēji uzvarēt Talibanu, ko viņi, saprot, nemaz tā neaugst izdarīt, ne visi visādā gadījumā. Ārējie spēki, un tas paradoks ir, jauna karaspēka ieviešana, ko Obama sāk, būtībā ir aiziešanas sākums. Būtībā ir runa par to, kā smuki no turienes aiziet. Nu, protams, tas ir bijis beidzamo laiku svarīgākais, tā kā lai smuki nezaudējot seju. Mēs runājam par lielvalstīm arī sižetā, mēs intervējām ASV vēstnieci, bet mēs par Krieviju, kas arī lielvalsts joprojām skaitās. Krievija, tas arī svarīgs faktors un spēlētājs pasaules politikā. Viktor, jūs esat liels speciālists Krievijas jautājumos. Kas Krievijā, nu, es nezinu, par iekšpolitiku mazāk runāsim, par viņas ārpolitiku, nu, kaut vai attiecībās ar Latviju. Pagaidām runā, ka it kā vajadzētu uzlaboties, nu, tādu
Skaidru pavasari es vēl neredzu, bet viņš varētu būt, un ja tā, kas tas īsti varētu būt, kādas būs mūsu attiecības? Nu, ka attiecībām ir viss iespējas būt tādām mierīgām. Attiecībām ir, protams, problēmas, ir nesaskaņas, tas ir pilnīgi dabiski, bet jāsaka, ka kopumā ņemot Krievijas ārpolitikā tonis ir kļuvis mērināks. Krievija tagad apzinās ierobežojumus. Ir skaidrs, ka visa šī naftas nauda, kas ir palīdzējuši, varbūt stiprināt ambīcijas un pašcīņu un tā tālāk, tā Krievija automātiski nepadara visspēcīgu un tā tālāk. Tāpēc ambīcijas paliek. Krievija grib nostiprināt ieteikumu savā apkārtnē, protams, bijušās Padomju Savienības teritorijā, bet es šaubos, ka būs mēģinājumi kaut kā caur konfliktiem šo ietekmi stiprināt, drīzāk jau ar, teiksim, ar kaut ko pozitīvu, kaut ko piedāvājot. Cits jautājums, vai arī šādi piedāvājumi no Krievijas būtu izskatītos pievilcīgi, piemēram, Latviju vai citām valstīm. Pavisam īsi mums ir intervija atvēlētais laiks, gandrīz beidzies pēc, nu, mēs par to Krievijas tēmu turpinot, viņi gribēs paplašināt savas ietekmes sfēru vai turpināt vai saglabāt. Pēc nedēļas, pēc pusotras Ukrainā vēlēšanas, prezidenta vēlēšanas. Es saprotu, ka tur tagad situācija tāda, ka mēs nevaram pateikt, kurš. Varbūt, ka kāds no jums var. Nu, nezinu, vismaz likmes likt kādas. Kā jums šķiet, kungi, kas tur notiks? Tur mainīsies arī, teiksim, viņi tā kā tuvināsies vairāk Krievijai, ja tur vienalga, kas nāk pie varas? Es domāju, ka Ukraina paliks starp Rietumiem un Krieviju, tajā pašā vietā, kur Ukraina tagad atrodas. Sakarā ar to, ka Ukrainai šobrīd nespīd tuvākajā laikā kļūšana par NATO dalību valsti, arī Krievija uz Ukrainu skatīsies mierīgāk, jo tā lielā problēma Krievijai ir bijusi, vismaz Krievijas acīs, Ukrainas perspektīva kļūt par NATO dalību valsti. To Krievija pacies nevar, mēs varam diskutēt, tas ir pareizi vai ne, kāpēc tas, nu, tas tā ir, bet tā tāpēc Krievija skatīsies mierīgāk un principā gan Timošenko, gan Janukovičs Krieviju apmierinās un arī abi šie kandidāti mēģinās balansēt kaut ko solīt un dot gan vienai, gan otrai pusē. Es domāju, ka viena lieta skaita, ka Krievija nevēlās, lai Juščenko turpina būt šīs valsts prezidents. Bet tas jau laikam arī nav iespējams, tas, man liekas. Tas pēc aptaujām, acīm redzot, tas arī nenotiks. Bet es domāju, ka tas, kas ir skaidrs, nu arī kas Krievijā ir skaidrs, jo šobrīd viņi nav izteikuši atbalstu vienam no kandidātiem, kā tas bija iepriekšējās vēlēšanās, ka cilvēks, kas tiks ievēlēts par Ukrainas prezidentu, būs vispirms Ukrainas prezidents, jebkurā gadījumā. Vai tas būs Janukovičs, vai tā būs Julija Timošenko. Cerības, ka tas varētu būt cilvēks, kas kaut kādā veidā pārstāvētu Krievijas intereses Ukrainā, es domāju, ka tas ir kaut kāds iluzors, kas kādreiz varbūt eksistēja Maskavā zināmās politiskās aprindās, es domāju, tagad arī tur ir saprast, ka tā tas nebūs. Nu, skaidrs ir viens tikai, ka visticamāk mēs uzzināsim, cerams, kā, bet 7. Februārī neātrāk, tad vēlēšanu otrajā kārtā. Paldies, kungi, ka atnācāt un šajā diskusijā piedalījāties. Mūsu ārpolitikas eksperts Viktors Makārovs, ārlietu ministrs Māris Rieksniņš, Edvīns Inkens.